Romēnija.
Même journée. Thank you.
Numur 25 universitātes komandā Alvots Putāns, nesportisku piezīmē.
Rītis Gumbergs, 3 punkti. Numur 31, numērs tāds komandai dots. Mežulis, pirmā piezīmē. Komandā ar 13. Numuru komandos Teodors Bermanis. Pirmā piezīme spēlētāji Maiņavas komandās. Universitātes komandā ar 11. Numuru komandodas Niks Rimšāns, Kandavas komandā ar 10. Numuru Kristaps Gotfrīds. Thank you.
Numurs 13 Teodors Bergmanis, Universitātes komandā, otrā piezīmē. Universitātes komandai četras komandu piezīmēs. Thank you.
numuru laukumā dodas Gunārs Strāķis. Edvards Mežuris ar 13. Numuru Teodors Bergmanis. Komandā ar 18. Numuru laukumā Kārlis Bodrovs.
Savčenko, trešā piezīme. Spēlētāji mājaņa abās komandās. Kandals komandā ar 90. Numuru laukumā, tas Artis Rudzītis. Universitātes komandā ar 31. Numuru, Edvards Mežulis. Thank you.
Inters Plunas. Skandās komandā pirmā piezīmē. Skandās komandā ir četras komandas piezīmēs. Spēlētāji maiņa Skandās komandā ar 6. Numuru laukumā dodas Arvis Savčenko, ar 12. Numuru Aleksis Friedemani. Atis Arnītis. Numur 10 Artes Arnītis Universitātes komandā pirmā piezīmē. Komandai četras komandas piezīmē. Gotfrīds Skandals komandā trešā piezīmē. Thank you.
Edvards Mežonis. Numur 6 Arvis Savčenko, Kandavas komandā, 4. piezīmē. Thank you.
otrā piezīmē. Kandā stāvētāji cipras, kad otrā piezīmē. Pirmā piezīme. Spēlētāji maiņa
universitātes komandā ar otro numuru laukumā dodas Ričards Mugurevičs. Visi līdzjūtēji 9. martā, puls 9. vakarā.